Sveicināts Super Mario otrajā daļā. Super Mario Brothers. Bet kā sanāk? Itāļu santehnicis. Bet tie ir Mario Brothers, vai ne? Jā. Tad viņam uzvārds ir Mario. Tie ir teoretiski, vai ne? Luigi Mario. Mario Mario. Nu, bet... Mario Mario. Mario Mario. Nu, tev ir cits izskaidrojums? Es nezinu backstory, jo... Noteikti kaut kur var izlasīt. Mario Brothers. Šitais ir New Mario Brothers, New Super Mario Brothers. Ne Mega, ne Ultra, bet Super Mario Brothers. Es nozīmē, ka tur visi salietoši ir santikumi. Tāks, es būšu Mario, tu būsi kaut kas. Ņem savu Luigi. Jā. Sēna, es negribu būt. Man slikti pieredzi uz sēna. Taču tas pasaļšu man klusāk. Tāks, kur mēs iesim, mēs iesim kur? Šeit? Kāpēc tur? Viet arī tur. Ejam tur. Viss tās interesantāk izstāsts pēc brīvā kritie. Jā. Labi. Tā. Holy shit. Oh. Es nezinu, ka tā var izdarīt. Shit. Viņš jāatbūst. Skills. Skills, reflex un tā tālāk. Oh! Shit! Mother of God. Tev vajag riskēt. Ņem! Nu! Oh! Nebūs. Es tev labāk neiepaka. Redzēji? Kā kā baļi patīk tev līgas galvas, es nezinu, ka teic. Nu! Man bija plāns tam brīnīci. Sūd. Vajadzēja taču tu istabiņu paņemt. Ha! Mums laikam viena nāc dzīves būs. Nē, vēl. Vēl nē. Es vēl skatu tāks. Atbrīvo mani! Gribu zaudēju. Help me! Nu vai nāc šurpu? Ko nāc šurpu? Gribu zaudēju viešiem sūdiem. Ej tas nē! Fuck! Nu nafīk tad tu burbuli vajag. Tāpēc, ka es krītu lejā! Par to es runāju pirmajā daļā jau. Jā. Ka tāda problēma pastāv. Burbulis ir problemātiski. Jū. Man atkal vairāk dzīves, daudz vairāk. Daudz vairāk. Fuck. Good job. Man netiks šitā planēta. Planēta? Nē, es nezinu. Protams, par šitām, nezinu, cik 40 minūtēm ir jāiziet šitā planēta. Stulbs! Kas tev ir? Es nezinu, es nemāku spēlēt šodien. Nemāku šodien spēlēt. Yes. Tik interesanti, ka skam pultis. Jā. Nā. Nezinu, vai to var dzirdēt, klausoties YouTube, bet mēs dzirdam ļoti labi. Nu, nē, nu. Ej, to. Kaut kas nav pārējais man šodien. Dzēgaši, bļeļ. Koncentrēties vajag. Ah, Dievs! Jā. Liels esi? Nē. Nē? Neesmu bet aiz burbulu, kamēr es vēl te atrodos. Paigi. Nu... Bīsķi. Ah, nē! Pagaid! Ej, nu! Pagaid! Ej, nu! Bīsķi! Fuck! Kas tas stulbu? Es negribu zaudēt! Oh, ej, nā! Ej, tu nost! Labi, davai es iešu, tu stāvi. Ok. Jā. Nu, cik tā dzīves? Es vēl varēju zaudēt. Kaut kas nav kārtībā šodien. Nu, resurs liels. Nu jā, es...
zinu, kas liels, bet... Ah, viņa ne, viņai nevar uzlikt visu! Fuck! Nē! Bombēs, jā! Jā, paga, es nejaušu vēlreiz uzspiet. Uzvarēju nejaušu uzspiet vēlreiz, tā poga ir vidū kaut kur. Nē, tā ir tā problēma. Nu jā, nu protams, nē, nezinu. Es jūs pieredz pie tā. Paga, dievs, tā puķi vēl paceļās? Da iet bala viņiem visiem. Nē, es paliec, viņš paliec uz vietas, nu aiptiet, viņš paliec uz vietas. Okay. Fuck you. Vļūpas. Atvainojās, ka tik rūpī, bet uzskat. Dabūtu šo kaut ko. Nu, tu esi maitu vienkārši! Ārā, nē! Labies! Taisi burba labāk. Nāāā! Labs. Ritī labs. Tavai spēlē ir, kā tas kādam izglābt dzīvību. Kāds nebrauc lajā? Pēc, ka es vēl nebiju. Labi. Ok, viss. Es negribu šo līmeni vairāk. Man viņš tik ļoti nepatīk. Man viņas pakās vairāk nekā pa visu iepriekšējo karti. Tā vēl nav pilns. Tā ir min... Tā nav pilns. O, vienās. Vienās, jā. Beidzā. Tikai es esmu maziņš, bet nospēd man sēni. Nu, dabūs kaut ko jaunu. Tā viņa nevajadzē. Nu, re, nu, re. Nu, tevi slaimīgāks. Slaimīgāks? Pagai, pagai. Ai, pagai. Jā. Tieši tā. Nu, kas tur ir? Kaut man jābūt ir. Es neticu, ka te nav. Tu viena monēta bija. What the fuck? Pagai. Oi, sēm. Labi, pagai. Nu, nav, nav. Nav, taču. Atceries pirmajā reizi, pirmajā daļā, ko mēs spēlējām tajā ūdenī, kad mēs nevarējām augšā tikt. Jā. Es sapratu, kāpēc. No. Tāpēc, ka tur mums bija saldēšana, jāsasaldē tās zivs. Un tā viņa paceļās gaisā, un tur gaču tā kubika stāv visu. Jā? Jā. Es tā domāju, ka tā varētu būt. Nā, es gribu pārliecināts. Pakrata pulsts, ka es viņš tā esmu mūlu tur beidām. Es tik zinu. Zinu grūt. Ā, un gaisa medinatis mums dod. Nu, tāpēc, ka tu stāv pie viņu. Ok, nestāv viņš. Jā, es esmu ar patīku. O, nē! Kas tas tāds? Es esmu šaut. Es kaut kur iegā. Es arī. Es kaut kur tiks, ja? Uuu! Pagā, es tur iešu, es tur iešu, es tur esmu prāv. Ā, man tas nav. Es gribēju. Nu, es apsveicu. Kā var apveidīt? Nu, es otrajā pusē jāiet. Tu esi nesašaut, ne? Nē. Es gribu uzkāpt virsū. Gan drīz neskaits. Jē. Nē, ka drīz neskaitās. Kas cits? Fuck. Beidz eksplorot. Laiks, laiks. Laiks, laiks. Nē, es tie tāpēc. Shit. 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 Oh, Dios! Kas tev? Skrīzai aizlidoja ne tur. Kā stāstās? Wow. Easy, holy easy. God, the fire! Arī esi krūts? Beidzot. Nē! Kas tu ņemies? Tu vas suka uguns. Shit! Suka uguns. Kur es tiku? Ā, tur ir prikols. Nekāds laikam. Nē, pagad... Nu, popi. Kurš Mario tas man bijis? Es neatceros, ka var būt Riffy maziņš. Ups. Bet laikam tas ir šitās... Šitījā varēja, jā. Tur būtu Riffy maziņš un tur ir kaut kāds secret. Jā, bet... Baigi. Es tikai nezinu, kur to varēja dabūt. Aaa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 a
O, nē, nē! Sūtas vienkārši negrāt. Pašā, pašā dari. Lai kaut ko redz. Ej, tas... Tā pults. Nē! Fuck! Dabūn, vismaz tur kaut ko. Jā! Paik.
Ej, gribu uklopi, nosas. Tu nosit viņa ātrāk? Nosit. Balsi. Turim. Turim. Un visi viņš tā saka. Oh, veiksmīgi. Nē, tur nekas nav. Fakts izvēlēs tik jau... Vai, paļ, tur bija vēl viena trūka. Kāda vēl viena trūka? Ja tā neko nedara. Tur viens varēja iziet laikam. Bet kā viņi gribēja, piemēram, tur uzlūdz augšā? Kā es saukstāk nekā? Bet kā tur? Kā? Man liekas, tu to bruņgrupas varēja. Bruņgrupas? Nē, nē, nē. Kaut kā jau var noteikt. Šis būs nepatīkami. Kāpēc? Tāpēc kā pils. Nu, pils ir nepatīkams. Pils nav nepatīkams. Mums ir vairāk dzīves teikt. Jā, atkal vienādi. Bet vairāk vienādi. Tāpēc es spēlēju labāk. Tā pagaidu šodien var būt. Kāpēc domā, tur jāiet? A, kas not? Nā. Es nezinu, es vienkārši visu domāju, ka šodien jāiet. Oi, ļoti pūs. Nu, dar kaut ko! Es mēģinu, viņš otrā dar kaut ko. Nu, klusties! Ej, dīrs, bļāģi, arī savāca! Kāpēc viņš vēl nekustās pareizi? Tas, ka tu nemāki. Reku, es... Viņš jau pretēji griezās. Dīrs. Nu, es tev saku! Es vasaldīju to nāsu gabā. Tu vajag bieži izmanto savu. Nu teica, ka es negribu nospraukt. Kāds atliekas nevar sasaldēt? Oh! Kas tas tāds bija? Tas visu laiku šausies, necerēs? Nē. Ai, šķiet. Tagad sāka atcerēties. Sāka atcerēties. Jā, nu, pēc kā tu mani izmantoji. Normāli. Nē, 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 nē. Ai, šķiet. Bet tam tad bijis spēlēšana. Ko es zaudēju tev? Izskatās. Nu, nē. Pagaidā. Es līdži skrūtāks par tevi. Es esmu Marijā Marijā. Marijā Marijā. Kuram vēl ir tik episkas vārds un uzvārds? Nevajag to pūs jau. Jā, nu. Ko es mīlēju? O! Nu. O, opa. Tā var zaudēt. What the fuck? Kas tevi? Tu man aizmeti, man liekas. Ne, aizmetis tev. Es pats aizlidoju kaut ko. Nezinu. Ups, nav. Ej, dirst. O, nē, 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 nē. Nu, kas? Dievs, tev grūti iet? Neiet grūti, viegli. Viegli. Kā? Ir esnīgs. Es neko nevar izdarīt. Ai, pareizi. Jā, pareizi. Nu! Či? Nu, bļaģi! Kas bija? Tu man uzlēsi tev galvu? Jā! Es tev domāju, ka pēc cik augsts palicēs. Stāvu savā pusē. Ko? Nē! Kas viņam uzlēc virs un kas... Kas man šodien? Kaut kas nav pareizi. Sēd, normāli ir tik koncentrējies uz spēli. Es mēģinu. Tad tiks atdarīts. Ar izjēršanu. Nē, dzīves man vēl ir. To man nav jāstrasot, ka... Bet negribas viņas pakāst. Bet tu to dari.
Es zinu, man sanāk kaut kāda stulba kārtā. Savi. Bet... Bet otro reizi, kad mums prāk, es neesmu pārliecināts. Tāpēc, kas viņam uzlaic visu, ka viņš jau cēlās. Nu? Ah, es saju, bļaidi, es atkal skaties uz terīnu. Pats vainīgs, ne, es skatīties. Kādi tik toči? Neteikšu, tā neko. Vāc naudu, tad tev būs divības. Ja kāds tu notika? Tur ir rikne, tur vāk. Jep. Ah! Bļaidi! Kā tas gadījās? Doj to, ja. Es eju? Jā. Nē, es tu negribu vienas atrast, kā bija pagājās. Nu, paliet, tad es augstā. Uuuu! Perfekt. Labs. O, bļaļ! Sajauts čerzē? Jā! Ho! Mēs viņus zaudējām. O, jā. Koncentrēties! Koncentrējies, jūs to nezinu. Mēt ārā. Nu, gan varēja sagaidīt tādā puķi iznāk ārā. Nu, žēl. Es gribu to šādīt. Nevajag braukšētīt. Moš vajag? Davai sikrets, pēc tam sikrets. Kad būs spēle iziet, ja mēs iziesim. Pagaidi, pagaidi, mani moš. Jā, labi. Troļu, jā. Pie malā. Jā, jā. Nāc. Ai, vajadzēja skriet tālāk. Moš nebūt. O, nē! Jā! Gribēji, vai nebrēģi? Gribēji. Jā! Es esmu... Ai, nu bļēs, stups, kā es zināk, ka tur ir bedi? Vakar varoņas esmu. Kā es varēju zināk, ka tur ir bedi? Ej, tur, jā, ej. Vau. Gribēji! Nedabūj. Bļēj! Ko es nespēlēju, Zaini? Es spēlēju! Es nekur, kas man ir. Skaties, tikai es labi spēlēju. Bļēj, tu... Bļēj, tu tik iekšā, kā es man bail ir. Nu, bļēj, nu kas ir? O, skaties, ka es nav dabūšu. Un dzīvību. Fuck you! Stūt, tu spēlē. Pagaidz, šeit tik labi gāja. Nu? Es nezinu, izvēlēs to. Šoreiz pa labi. Da. Bet savu redz, ka tur būs baigi daudz iespējumības nokrist. Jā, tev ir lidojoši, kas tev jāstāvās. Es domāju, ka tev ir dabūt lidojošo. Tu. Pagaidz, stāvi! Es aizmirstu šīs bīdās spriekš. Jā. Nē. Jā, uuuu. Tik patīkam, ne? Aha. Tad tikai nepakāsti. Vienmēr ir burbulis. Ko tu tur dari? Es neskatu kādas jāpasmētas lietas. Es riskēšu viņa šālāk. Tev iet augšā. Dzēj. Es tālu uzlidu. Jā, tu biji jāiet. Gan purš. Es nesavācu. Sorry, ne. Man es jāpārtās mākoņi. Vai tad uz mākoņi var leikt? Ah, šī ir pripeldi. Kas tev arī gāja lidot. Viss savāc. Jep.
Čekvati, napanjam. Ej, tu ej, tu dirsi labas. Bļai, tu tāds vienkārši. Kas? Es? Nu, bļai, kurš cits? O, ko es izdarī? Noskatīsies replay, bļai, mājās. Fuck! Ej, dabūn, ej, dabūn. Labs. O, kas? Ko es izdarīju, čīst? Nu, tad redzēs, bļai. Kā tā varēja? Cik labi to checkpoint paņēmām? Varēja jau noignorēt un nai, mēs jau aizlados. Finish, ne? Fuck. Nu, tagad esmu mazīšu dēļ tevi. Dēļ mani! Dēļ mani! Visi dēļ mani. Vēl es sūstās. Tev. Parādījos vēl? Tas, ka tu esi lidojuši, nenozīmē, ka tu vinnēsi. Jā, tas nozīmē, ka mums ir... Ja es spēlēšu ar... Jāsne, skaties! Nu! Jāj! Malacis, tā. Nu, tu jau man... Jā, tu vienkārši vajag man nevēl tas galvas? Ah. Tu to liek. Pamari! Nē, vajag vienkārši nedari tā. Bļai, kā? Nelēc prom, kad es cenšu. No, man, ai, bļai, man likās, ka tur ir... Man likās, ka tur jābūt zemēji. Labs. Rītīgi labs. Šā, tu beigsi uz cīkības. Nu, jā. O, laiks beidzās. Es šo paspēju... Ā, Dievs, dēdu! Ar ko tu darīji? Gaidīju, ka tu varēsi normāli lekt. Kad viņš bindīsies un es varēšu ieskrīties un palikt. Tu visu laiku bija iespēja. Bija, jā. Kur bijusi. Pataisno uz... Ā, nē, mēs visu nokļi varam ieņemt, ne? Ā, shit. Kas tas tās? Nā. Lamatas. Lamatas? Jamatas. Jamatas. Nav ikāk. Nu jā. Ok. Bet teikt nav jau grūti. Bet laikam vien arī grūti. Nav, nav. Nu. Ah, tas pamuļas. Ah. Pag viņš iedē kaut ko par to? Nu, sens, es nezinu, vienu vai trīs. Iegas te, ātri. Es domāju, ka laiks atmums šis pēc pilsu līdās ir, un tad mums arī beidzās. Beidzās. Video. Es gribu prūt. O, vienkārši. Tu esmu zvaigznīt, tas normāli. Tas nav slikt. Nu. Izskatās priecīgs? Ļoti. Te jau nebūs. O, Dievs, kā pēc. Haha, pēc. Būtu mums vēl divas pultas. Būtu interesantāk. Nu, vēl arī divas spēlētājs vajag, bet tas cits tās. Koncentrējies, ne? Šitas sūdzes augšā. Kur mums bija jāiet? Augšā, laikam augšā. Daļ burbu. Ok. Jā. Pareizi. Tagad būs laikam lejā. Arī tā būs. Tad domāju. O, nu nezinu, kur pats ir pāri, nu! O, blīns, nu! Kā tad tās sanāks? Es gribu to monētu. Blīnes, nu pizdžēts šitā darīt. Ej lejā, ej lejā, ej lejā, ej lejā, ej lejā, tu arī iznīgas lejā.
Pagu, kas manītu noteikti? Ej, lajā, ej, lajā! Nu, pagu! Nu, pīzdēt! Ko? Vienkārši, ko, ko? Ko, ko? Es nevarēju iet, kamēr man puķi priekšā. Man liekas, nebija pareizi. Bija. Bija. Ā, atšķiņ, skrien, tik ādē. Tur ir tik ādē. Pagu, vidū? Vidū, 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 vidū. Fuck! Fucking hell. Shit. This sucks. Kāpēc tik ilgi? Vidū. Atsies tu vidū. A kā? Uz vidu tik? Te. Nē, nu labi. A. Ir. Ā, sapratīt. Nu, atsies tur bija problēma. Tādu huiņas nedara, vai tu kaut kas būs? Nu. Te kaut kam ir jābūt. Mans, mans, tavs nē. Nu, nav nekas. Es iegāju durvīs. Nē, nu labi, prieks ir te. Ok, ir durvīs. Ok, ir atpakaļ. Šīs nebija liet. Te jālās būs. Man liekas. Jep. Good. Ko? Kas tas bija? Es laicu viņam pāri. Idomēs, cik tā spēle... Ā, nē! Idomēs, cik tā spēle bija grūta pa vienam. Es teikšu ļoti grūti. Nu labi, tas nav slēdzams ar trešo Mario. Bet stil... Nu nē! Viņš raud. Ha! Nedabūj. Nedabūj. Šodien galīgi neiet. Bet 28 minūtes jau gameplays iet. Mēs visu spējām. Jā. Ātrāk nekā iepriekš. Jā. Man liekas. Man arī tā liek. Nu, mēs jau bišķi... Mēs varat atceļot apakaļ ar savu visu secrets. Kas mums īstenībā vēlāk baigi noderēs. Jā. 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 Nu kāds tur secrets? Tur tās, tos ne secrets, bet tos bonus stage. Jautājums mums savam tik tam, ka... Tu dzi? Jā. Kā tas ir uz studijas poki? Oi, jā. Seja. Slavē. Tā kā mums vēl laiks bišķiņi atļauj, tad mēs aizceļosim atpakaļ uz pirmo pasaules domāju. Jā. Un savāksim visus bonusus. Tur viens ir. Bļīns, te jau varētu zaudēt. Domāju, ka tik viegli būs? Jā. Tikai uz galvas jau tas ir viss. Ko uz galvas? Nu dzir. Easy. Niet problem. Aha. Ko tad? Nu tad neko īsti jau nedabūju. Nu, no šitas jau nebija tas no kalājīts. Pareizi. Te vēl vienkārši papildus mēs dabūjām. Jā. Dīvans brauc uz priekšu. O, šeit būs tas. Tas nebūs tas. Būs. Pagaišies mēs tā nofeilojām. Vispār vai jā. Nenormāli. Tāpēc es uzreiz sākšu ar šo. Nav iespējas nekādas, ka būs kaut kas slikts.
Dead Island būs tieši tas pats. Dead Island! Vēl trak? Kā? Too bad, you didn't even get one. Ja tā būtu bijusi loterija uz miljonu, iedomājies? Ak, Dievs. Tā jau, protams, nenotiks. Tad, kad tev sūdu kaut kādu gredu, tad jā. Tas tāpēc, ka... Tev vairāk nav. Tas tāpēc, ka skolās vienmēr pēc āfeles. Jā. Kur, kad vienmēr tevi izsaugs? Vienmēr. Un kādi tikai tad, kad tu neko nezini? Tieši tā. Iepēj tad, kad tev cārē negribu celties. Tāda situācija man nav bijusi. Man arī nepa. Vai kas te ir augšā? Nu, mēs varam iziet tā līme. Kas tāds ir? Es nezinu. Ar pagu skrien viņš aizved. No what? Fē. Šis interesanti. Oh! Tev ir pakāsti. Nē, jās! Ierunājies, bet aina apvīk tev jārunā. Es uz dzīvību nezaudē. Jūs paliek burbu. Jūs kaut kas interesants, pagaid. Ah, jūs kaut kas tev esi spied. Tu spied? Mēs arī mums to tur paņemt. Pavēr apu. Kāda pavēr apu? Tad tas nokrīt un nekāds toks nav, vai? Bet šis īstenībā grūti priekš pirmās istabas. Nu, tāds. Jā, es nevajag. Nu, vai ir tas nav? Pagaid, tur vajadzētu būt. Tā. Aaaa! Nē, nē! Daim, daim, nopietni. Tad ej, ģēm. Nē, nē! Palīdz man! Es viņu varēju paļemt tie kas. Nu, man nevajag, ka tevi ir, man vajag, ka man ir. Ok, dies! Pats ir tāds tevi dēļ. Pilsens! Nu! Var! Visi kārtībā, visi kārtībā. Kāpēc tādi īstāt vispār? Nē. Kas tev jādara? Vai interesanti. Divas gan. Tu nekad neesi bijis. Es arī, ne? Es neesmu to mūziku, kad tajā mūzikā, kad tāda pa-pa-pa... Sāka, bļeļ! Tad tie dzīvnieki lēkā? Kad kas? Nu, tas tādā pa-pa... Man ļauj... Tieklās mūzikais. Tas ir kā pa... Paliksies tas bruņeputs. Ties? No. Pagai. Nu tas mūzinā, tas pā-pā viņa teiks. Es nezinu. Līd? Ā, jā, taču. Nu šis labi, šis nelēkā, bet tas ir tas... Gumbas vai kā viņas sauc tie lēkā, jā. Jā, šīs deju, vai? Jā. Šis izmēr... O, nu bļēj, nu nākuj tev tādi. Es tik nezināju, ka tu liekas. Nu, bet vienmēr vajag iet, jūs jums turēt bēk, ko? Es neesmu pieredzis, pieredzis pilskuma arī, jā. Ak, Dievs. Tas nav bija. O, fuck! Jesus. Kājas? Tas vēl nav bija. Aaaa! Nē! Jau, fuck, nē, jā. Dzīvība, tu vajadzētu būt dzīvība, vai? Jā, vajadzēja būt, varēja man... Pagaidiet, kas tagad būs? Jo tas mēs aizvedīs mums kaut kur. Uz L. Jo, priekš pirmā stēģis, come on, tas ir... Tas nebija pareiz. What? Nē. Mēs iesi, what the fuck, tas nav pareiz. Kāpēc? Labi. View map. O, nē, tas nē. Šitas bija daudz pagrūti. Ā, šitā ir kārta. Un mēs vēl varam te iziet. Āši. Nu jā. Un tad nobeigt šī vakara kapāšana. Vai tad ne? Nu, kur tu aizgāji uz atpakaļ? Ā, tad skaties, es tās zaļās. Ā. Sarkanojot negribēja laikam. Nē. Vai tas būs tas atkal? Jā. Baila, jā. Vienkārši nedomā. Es nemāk. Jo mēs pārāk gudri esam. Ā, redz.
Nedomā, kad nedomā. Es nedomāju. Piemēram, šitajā čista būs. Kas? Kaut kas. O, būs naņemt. O. Labi. Lidošu vēl vienu, lidošu. Nāc šitā lēnim. Šitā. Es nu šitā. Nu labi, šis bija labākais no visiem. Jā, actually šīts mums sāk atkal sanāk kaut cik. Mums actually tā mazā sēnīte. Ā, ir mazā sēnīte? Jā, zilā. Nu, kas pateis tev maz. Nav jēgas, mums to viss darīt. Nebūs sejas, vai ne? Neko. Nākamreiz. Pagi, tošs nebūs? Nu, nebūs, nē. Mums nevajag vienkārši vēl vien nespīt līdzēt un būs. Nezinu. Es negribu riskēt. Nekas. Ar to mēs beidzam. Jā. Var padalīties ar video materiālu.